Pirms 80 gadiem Miķelim Goperam dzima doma izdot grāmatas kā filigrānus mākslas darbus, un viņš izveidoja apgādu Zelta ābeļa. Tagad šo vārdu nes arī ikgadējais grāmatu mākslas konkurss. Dāmas un kungi, 22. Grāmatu mākslas konkurss Zelta ābeļa. Turpmāk būs tā, ka ābolīti dabūs gan izdevējs, gan mākslinieks. Šodien piešķiršu balvu nominācijā dzeja. Es pats kādreiz esmu rakstījis arī dzeju. Tāpēc man tā drosmē bijusi tik daudz, ka es to dzeju biju gatavs tikai parādīt savai kopošajai sievai. Un neesmu nevienu dzeju grāmatu izdevis, bet šodien tiešām tie izdevēji, kas šajā kategorijā saņems šo balvu, šī gada balvu, gada balvu dzejā, iegūst Vladimirs Svetlovs grāmatu Lietots, māksliniece Ieva Skuja, izdevējs Orbīta. Es jums palīdzēšu. Gribu pateikt pirmkārt paldies māksliniecei Ievai, kas uztaisīja man šo grāmatu burvīgo. Viņa tagad gatavo jauno projektu, viņai drīz piedzimis bērns, tāpēc viņiem ir... Drosmīgs lēmums. Es šobrīd esmu gan autors, gan izdevniecības pārstāvis, tāpēc divkārt patikami saņemt šo burvīgu balvu. Patikami, ka dzeja dzīvo Latvijā. Patikami, ka jūs arī neesat tālu no dzējas. Iespējams, mūsu jauna autora sērija varbūt arī jūs dzējā atradīs vietu. Un man prieks, ka tieši šī grāmata iegūst balvu. Kaspars Goba, Gunda Grebše, Rīgas salas mākslinieks Ivo Grundulis, izdevējs Elim Media. Kategorijā zinātniskā grāmata, un šoreiz balva tiek pasniegta autoru kolektīvām. Gotthorda Frīdriha Stendera ābeces, faksamili, transkripcijas apceres māksliniece Inese Hofmane un izdevējs Neptūns. Proza, mākslinieks Renis Petersons, izdevējs Orbīta. Nezinu, kāds projekts šobrīd ar Reinim, bet ar prieku valdošanam šo balvu. Mākslinieks varbūt tikai viens vienā gadā. Dzīvo Amsterdamā, bet ir apgāda mansērts, galvenais mākslinieks, kā jau tas pasaulē šodien notiek. Zigmunds Lapsē! Prieku paziņoju uzvarētāju šodien, ja labāko pēc žūrijas vērtējumiem, sērija Juris Zvirbziņš, Mieka pasaka, Ziemas pasaka. Dizains Laura Mortensena Floresa, ilustrācijas Anita Paega, izdevējas Zvaigznā BC. Žēlnā mākslinieca laika, Nominācijā labākā lasāmgrāmā bērniem Inguna Cepīte, Juris Zvirbziņš, no Rīgas līdz Rīgai, Tobias un Tama lielajā bibliotika ceļojumā. Mākslinieca Elīte Brasliņa, izdevējs Pēter Gails. Vislielākais paldies par šo grāmatu, jo to ilustrēt bija ārkārtīgi sarežģīti māksliniecei. Es domāju, ka Elīte Brasliņa ir jauna zvaigzne pie mūsu grāmatu ilustrātoru debesīm. Liels paldies viņai, un es ceru, šīs visas trīs, kuras ir mūsu apkārtā nominētās ar lasām grāmatas, bet es ceru, ka mēs spēsim vairot to arī iepriekšējās nominācijas
skatām grāmatu klāstu un ka Latvijā nevienai ne otrai no tām netrūks lasītāji, jo no viņiem arī izaugs lasītāji visām pārējām nominācijām. Aizvadītā gada visvairāk Dieva vadīti skati bija Jānis Morovskis, Anita Vanaga, Jānis Morovskis, Siespieta, māksliniece Inita Bergmana, izdevējas Muratārta. Šogada balvu izcina Kristīna Zaļuma Liepupes muiža, māksliniece Dita Pence, izdevējas Lauku avīze. Izdevniecības vārdā pateicos gan grāmatas māksliniecei, gan grāmatas autorei, jo grāmata, protams, ir tāds kopīgi veikts darbs. Bet es domāju, ka visi izdevēji man piekritīs, ka talantīgākajiem grāmatu māksliniekiem, bez visiem viņu daudzajiem tikumiem, piemīt arī viena tāda sliktāka īpatnība. Viņiem ļoti bieži nav laika un viņi ir ārkārtīgi aizņemti, jo bieži vien tajos projekti norises beigu laikos tās minūtes tikšķi arvien ātrāk un laika kļūst arvien mazāk. Un es domāju, ka arī šodien Ditas izziņa par to, ka laikam nepagūšu, nozīmē par to, ka tikšķi kāds tipogrāfijas un izdevēja pulkstenis. Bet es pateicos par to laiku, ko viņi ir veltījusi mūsu grāmatai, un kopā ar Kristīnas Zaļumas zināšanām un Ditas talanta ir iemirdzējies viens punktiņš arī Latvijas kartē. Paldies! Dāmas un kungi, Latvijas Republikas atzinības krusta kavaliere, Starptautiskās grāmattirgotāju federācijas valdes locekle, Latvijas grāmattirgotāju asociācijas valdes priekšsēdētāja un CIA Jānis Rozes izpilddirektore, Ināra Beninkai. Balvu pasniedz Latvijas Republikas Sajūtas priekšsēdētāja Ināra Beninkai. Šis bija tiešām pārsteigums, jo es jau vēl saviem dažiem kolēģiem esmu teikusi, ka manuprāt mūža ieguldījums tas ir tāds ļoti nopietnam cilvēkam jābūt, kas var teikt visiem priekšā tādus diedus vārdus un daudz viņš ir izdarījis. Es vēl gribu ļoti daudz izdarīt un jūs no manis tik drīz vaļā netiksiet. Paldies par balvu! Bet izmantojot situāciju, es domāju, man ir kaut kas tāds jāpasaka, visu laiku nevar izdomāt, bet šeit sēžot un pēkšņi radās doma, ka man ir jāpasaka viena tāda lieta, ņemot vērā, ka šeit ir militāras personas un armijas vīri, un mēs svinām strēlnieku jubilēju šogad. Mans tēvs Klemens Cilnieks piedalījās brīvības cīņās, un dokuments par to, tika glabāts visus padomju laikus, diezgan noslēpts un savocīts, un vienkārši es to gribēju jums šodien pateikt. Bet kopumā, protams, paldies par balvu. Īpašu balvu iespēju izveidot 10 minūšu video ierakstu par savu darbu. Oh.